Oktobrī Latvijas Nacionālās bibliotēkas Ziedoņa zālē notiks leģendārajai džeza karalienei Ellai Fitzgeraldai veltīts koncerts Celebrating Ella Fitzgerald, kurā piedalīsies orķestra Rīga Big Bands diriģente Valde Butāna vadībā, solisti Inga Bērziņa, Rūta Dūduma, Evilene Protektore un Roberts Memmens. Koncertu vadīs mūzikas žurnālists Raitis Zapackis. Šoreiz mums atkal ir kārtējais tāds jaunums vai tāds īpašs notikums mūsu orķestra dzīvē. Mēs ar pavisam atšķirīgu programmu, varbūt no iepriekšējām, vēlamies godināt Ellas Fitzgeraldas īpašo jubilejas gadu, kurš sāksies 2017. Gadā, bet mēs jau to gribam ieskandināt šogad. Ir kā sagaidot šo lielo notikumu, jo, kā mēs zinām, Ella Fitzgerald ir tiešām viena no tām dziedātājām, kas pagājušajā gadsimtā būtībā tik tad dēvēta par džēza karalienu, par svinga karalienu, kā nu kurš viņa dēvēja, un tiešām savas 50 gadus ilgajā, vai pat vairāk nekā 50 gadus ilgajā radošajā karjerā viņa ir šo status godam nopelnījusi. Un tas sasaucas arī ar mūsu orķestra Rīga vienu no virzieniem, jo mūsu orķestra Rīga ne tikai teiksim, simfoniskais pūtai orķestrs kā novirziens, bet arī big bands, ko mēs ik pa laikam attīstam, un Rīga džēz ietveros mēs arī šoreiz šo programmu prezentēsim. Un šī programma būs trijos piegājienos, mēs pie viņas atgriezīsimies. Tiešām pirmais no tiem būs jau nākamnedēļ piekdien, 21. oktobrī pulksten 7. vakarā Latvijas Nacionālās bibliotekas Ziedoņa zālē, un mēs sadarbosimies kopā ar tādām brīnišķīgām solistēm kā Ingu Bērziņu, kas ir, varētu teikt, mūsu estrādes, džēza estrādes, teiksim tā, leģenda, nosauksim viņu tā. Un prieks, ka viņi piekrīt ar mums sadarboties, un būs arī viņas audzēknes un audzēkņi, respektīvi tā būs Rūta Dūduma, brīnišķīga džēza dziedātāja un jaunā uzlaicošā zvaigzne arī šajā lauciņā, manuprāt, Evelīna Protektore, un protams, kā nu bez kunga, jo mums arī šajā programmā ir nepieciešams partners, duet partners, kā mēs zinām, Ellai Fitzgeraldai šie duetu partneri nemaz nebija tik daudz. Un būtībā varētu tā teikt, tas lielākais un viszināmākais, ar ko viņi savā karjeras laikā sadarbojusies, ir Louis Armstrongs. Un šī gadījumā, mūsu gadījumā, šis puisis, šis brīnišķīgās balss īpašnieks būs Roberts Memmens, kurš mums palīdzēs dāmām izskatīties sievišķīgām, un arī duetu ziņā viņš būs, man liekas, liels un labs atbalsts šajos konceptos. Ja ne Ella Fitzgerald, tā ir viena džeza mūzikas hrestomātija, tā varētu tā teikt. Viņas improvizācijas spējas ir grūti noraksturot. Ir ļoti daudz dziedātāju, kuri var nodziedāt tēmu, izdziedāt viņu skaisti un pasniegt to publikai, bet ir ļoti grūti būt brīvai un atļauties improvizēt par tēmām tādā veidā, piešķirot šajā dziesmai savu individualitāti un izveidot būtībā jaunu kompozīciju. Un Ella Fitzgerald ir tā retā zvaigzne, kur to spēja. Nevēl tā Ella Fitzgerald sauc par džeza pirmo lēdī, viņu skatos bija apmēram 60 gadu. 20 gadu kopš viņas aiziešanas ir pagājuši, un šis trons joprojām ir tukšs. Ja viņa bija džeza pirmā lēdī, viņa ir, un viņa visdrīzāk arī būs džeza pirmā lēdī, jo nav daudz tādu dziedātāju. Ir vēl daži vīriešu vokālisti, ja, kuri arī ļoti veiksmīgi improvizē, bet
nu, ne tādā līmenī kā Ella Fitzgerald. Kāds Ella Fitzgeralds laikabiedrs ir runājot par viņas balss diapazonu, teicis, ka lai nobraukt no augšu līdz apakšai, ir vajadzīgs lifts. Ja? Un ne jau tikai tas, ka Ella spēja improvizēt tīra nošu ziņā, un intonācijas ziņā viņa arī lieliski atdarināja balss, ko viņa darīja jau kopš bērnības. Un ir tāda ieraksta, kur viņa atdarina Marilyn Monroe, ar ko viņa bija labas draudzenes, atdarina Louis Armstrongu, kas sagādāja publikai lielu prieku, ja, un tie koncerti ierakstīja dzīvi ieraksta. Un tāpat laikā arī, kad viņa aizmirs uz skatos dziesmu tekstus, ja, viņa spēja uzreiz noimprovizēt un izveidot savus tekstus. Ja. Un arī šie ieraksti ir kļuvuši par unikālu vērtību, ja, un pat viņas dzimšanas dienas koncerts Berlīnē saņēmis Grammy mūzikas balvu. Tā kā, nu, tā ir personība, kas ir te patās. Viņa nekur nav pazudusi, es domāju, ka viņa nekur nepazudīs. Godīgi runājot, es ļoti priecājos par šo iespēju un piedāvājumu. Tādēļ, ka man šķiet, ka Ella Fitzgerald un viņas vārds nemaz netiek tik ļoti bieži Latvijā celts gaismā, atgādināts cilvēkiem. Kaut gan viņa ir ļoti liela zvaigzne, un to jau zina pat cilvēki, kas ikdienā varbūt ļoti neklausās džez mūziku. Bet es domāju, ka Ella Fitzgerald un Frank Sinatra tie ir tie, ko katrs zinās pateikt vienmēr. Un tāpēc prieks, ka šis koncerts notiks, un kad ir tik daudz jauku mākslinieku, un ir profesionāls artistrs, kas mums pavadīs, un ir cerības, ka koncerts tiešām izdosies, un katrs ieliks to savu sajūtu, vai ne, par Ellu, un tās atmiņas, un tās, to izpratni, kāda viņa bija, un ko es varu tā kā no sevis tajā vietā parādīt, jo, lai arī tie aranžējumi ir ļoti seni, tomēr katrs jau tur ieliek kaut kādu tādu savu arī es iekšā. No dziedātājiem, es domāju, arī orķestrs, vai ne? Tā kā brīnišķīgi, un dziesmas ir ļoti skaistas, un aicinu visus koncerts. Decembrī mums ir paredzēti vēl divi koncerti ar šo pašu Ellas Fitzgeraldus programmu. Tikai tur būs nelielas izmaiņas atšķirībā no šīta oktobra koncerta, jo tur mums nedaudz ir pamainītas solistas. Ar mums šajos te divos Ziemassvētku koncertos kopā būs Ieva Krēvica, kā viena no solistēm, un Ilona Bageli, kā otra no solistēm, un trešā būs tāpat Evelīna Protektori, tā kā šī soliste būs visos trijos koncertos, un arī Roberts Memmens ar mums būs visos trijos koncertos. Un vēl neliela atšķirība no šīta koncerta, ka, protams, 23. un 26. Decembris, tas ir Ziemassvētku laiks, protams, un par to mēs arī esam domājuši, arī būs nelielas muzikālas izmaiņas, iekļaujot arī programmā nu, tādus skaņdarbus, ko Ella Fitzgerald arī veltījuši šeit Ziemassvētku laikam un šīm Ziemassvētku izjūtām, un tas arī tiks iekļauts un iekļauts programmā un atskaņots tieši konkrēti 23. un 26. decembrī Lielajā ģildē abi koncerti notiks. Tāpat tiešām ir tāda unikāla programma arī no tāda aspekta, ka mēs esam tiešām pūka apdaru un pūka aranžiju, esam atraduši tieši tādas, kā to ir dziedājusi Ella Fitzgerald. Tas nozīmē ne tikai tās dziesmas, ne tikai tie nosaukumi, ko viņi ir dziedājusi, bet, teiksim tā, 80% no šīs programmas tiešām sastāv arī no oriģinālajām aranžijām, kuras patiešām savulaik ir, ar kādām savulaik ir dziedājusi un darbojusies tieši pati Ella Fitzgerald. Tā kā visiem džeza mīļiem un īpaši svinga mīļiem, protams, mēs jūs gaidām mūsu koncertos. Šī programma tiešām būs zināmā mērā pat autentiska no šī apsvēruma dēļ, un visi laipni gaidīti. Biļetes uz koncertu Celebrating Ella Fitzgerald Rīga Jazz 2016 iespējams iegādāties visās biļešu paradīzes kasēs un internetā.